Vai tu zini, kas ir Latvija? Tā ir zeme, mana dzimtene. Vai tu zini, kas ir dzimtene? Tā ir zeme, kur es piedzimu. Vai tu zini, kā es piedzimu? Tā kā puķa zirnītis uzziedēja māmiņai, tā kā puķa zirnītis apvijos ap tētiņu. Man Latvija saistās ar jūru, ezeriem un pilīm un vēl daudzām citām skaistām vietām. Man Latvija saistās ar dziesmu, sirdi un brīvību. Kuries slīpā lietū mana uguns? Kuries? Buries pāri senču kaulē mana sirdsapziņa? Buries? Kuries mana tauta, mana dūša? Turies! Turies debesīs un zemē mana nolemtība? Turies! Man Latvija saistās ar līkosvērkiem, dziesmasvērkiem un upēm. Man Latvija saistās ar skaisto arhitektūru, dabu un dziesmām. Pasakot vārdu Latviju, es iedomājos karogu, tautu meitas un siltumu. Man Latvija saistās ar himnu un Latviju rakstiem. Lai līgo lapna dziesma, tev brīvā Latvija, kā saule uzlacošu, sirds tevi sveicina. Lai līgo lapna dziesma, tev brīvā Latvija, audz liela, skaista, spoža, kā saule lecoša.